Politiķa aizsāktā diskusija par iespējamu pensionēšanās vecumu paaugstināšanu radījusi gan viļņošanos sabiedrībā, gan apstiprinājumu no ekspertiem. Pašreizējā demogrāfiskā situācija neļauj atslābināties un neko nedarīt. Par to jau tūlīt Laura pastāstīs vairāk. Kuru šobrīd redzam ekrānā, parāda, kā Latvijā ir samazinājies nodarbināto iedzīvotāju skaits. Proti 2019. Gadā, tā ir šī te pirmā aile, algotu darbu strādāja 910 tūkstoši iedzīvotāji. Kopš tā brīža nodarbināto skaits ir sarucis līdz 886 tūkstošiem pagājušajā gadā, un arī šogad tas ir sārtais iezīmētais punkts. Tātad nodarbināto skaits dažu gadu laikā ir sarucis par 24 tūkstošiem, un Finanšu ministrijas sagatavotā makroekonomikas prognoze rāda, ka 26. Gadā nodarbināto skaits būs vēl par 9 tūkstošiem mazāks. Un tieši pašlaik šie 886 tūkstoši, tad atvainojot 430, tātad es atvainojos, 886 tūkstoši strādājošo uztur 434 tūkstošus un 623 vecuma pensijas saņēmējs. Tas, ka samērs starp strādājošiem un pensionāriem Latvijā būtiski neuzlabosies, liek arī diskutēt par to, ko darīt. Un ko par šo situāciju saka eksperti un politiķi, skaidroja Zanda Ozola-Balode. Ekspertu diskusijas par pensiju sistēmu kontekstā ar demogrāfisko situāciju notikušas gadiem. Tagad par to sākuši skaļāk runāt politiķi, norādot, ka strādājošo skaits mazinās. Un tas arvien vairāk liek domāt par nākotni, kad arvien mazākam strādājošo skaitam būs jāuztur visai liels pensiju saņēmēju skaits. Latvijas Banka pētījumā norādījusi secinājumu, ka no pensiju samazināšanās salīdzinot ar algām var glābt tikai lielākas iemaksas pensiju kapitālā vai lielāks strādājums. Finanšu ministrs aicina meklēt ilgtermiņa risinājumus pensiju sistēmai. Par to ir jādomā, un demogrāfijas tā situācija ir liks par to domāt, un apmēram 4-5 gadu laikā varētu sākties nobīdes. Vēlreiz tas nav tā, ka kādam ir riski neizmaksāt pensiju vai kā, bet jāskatās, kā mēs ilgspējīgi spēšam šo sistēmu uzturēt. Un uz diskusiju par iespējām palielināt strādājošo skaitu aicina arī ministru prezidents. Mums ir ar atvērtām acīm jāskatās uz darba spēka trūkumu un jāsāk runāt, kā mēs to varam reāli risināt, tā, lai mums nebūtu, piemēram, jāpaaugstina pensionēšanas vecums. Mēs varam daļēji atrisināt darba spēka trūkumu, pārskatot arī savu migrācijas politiku. Izstrādājot sistēmu, kur tiešām kvalificēti cilvēki varētu atrast iespēju Latvijā strādāt. Lai gan politiķi norāda, ka rīcība būtu nākamās saimas jautājums, jo tik ilgi gaidīt vēl varot, tam nepiekrīt Rīgas ekonomikas augstskolas asociētā profesora Zane Vārpiņa. Viņa norāda, ka pirms šādām diskusijām jābūt izpildītiem priekšdarbiem, kas jāveic tagad. Proti nevar runāt par pensionēšanās vecuma celšanu, neatrisinot veselības aprūpes pieejamību. Mēs zinām, ka mūsu dzīves ilgums ir viens no zemākajiem Eiropas Savienībā. Mēs varam prasīt, lai cilvēki strādā ilgāk, ja mūsu pensijas vecums ir 65 gadi, bet vīriešu vidējais dzīves ilgums ir 68 gadi. Kur tad mums jau nav nekur daudz kur augt? Tad dzīves ilgums ir kopumā ļoti, ļoti zems, bet otra lieta ir arī veselīgās dzīves ilgums, kas ir viszemākais Eiropas Savienībā. Veselīgās dzīves ilgums ir tas dzīves ilgums, ko ir sagaidāms, kad iedzīvotāji dzīvos labā veselībā. Un tas pie mums ir 53-54 gadi. Kā piemēru, Vārpiņa min Zviedriju, kur veselīgās dzīves ilgums ir 73 gadi. Zane Vārpiņa norāda arī uz vēl vienu nozīmīgu priekšdarbu – izglītību. Proti, lai varētu ilgāk strādāt, cilvēkiem ir jāmācās visas dzīves laikā. Vārpiņa arī norāda, ka atverot durvis ārvalstu darbaspēkam, tas nenozīmē, ka mēs tūlītēji saņemsim to, ko vēlamies, jo darba roku trūkst visur Eiropā. Mums vēl būs jāpārliecina tie iespējamie migranti, lai ka viņiem šeit būs ērti un labi, un viņiem te būs izglītība un viņiem te būs darbs. Labklājības ministri rakstiskā atbildē norāda, ka viņa nav plānojusi paaugstināt pensijas saņemšanas vecumu, kā arī to, ka bez plašākas diskusijas ar sabiedrību, kopainā ar veselības sistēmas spēju sniegt garāku aktīvās dzīvildzes vecumu mūsu senioriem, šī ļoti sensitīvā jautājuma atvēršana nemaz nav iespējama. Zanda Ozola-Balode, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.